šodien? Kā man patīk Liepāja? Ideāli. Man patīk rallijas Liepājā zipā. Es nezinu, kad tā vēl ir bijis. Nu, labais, klausies, jums pa ceļam kāds nepieteicās vēl kādu laukumiņu te nopirkt. O, re, kur Lelda arī ir nopirkus, ko man arī savs Lelda. Ā, nu, tu arī var nopirkt. Nu, bet kā tev patīk braukt, teiksim, nu, netraucē, mainīgs sākums kaut kas tāds? Liepas var pielāgot? Pagaidām man nekas netraucē, jo es ar šo mašīnu braucu pirmoreiz braucu tumsā, un mēs vienkārši braucam, baudam rallī. Mazliet paskatāmies uz konkurentiem. Mazliet. Nu, un rītā kādu plānu? Tāpat brauksim. Varbūt vairāk skatīsimies uz konkurentiem. Jāpadomā kaut kas par iepa. Varbūt kāds grib uzsākt mums jaunas rīmes. Es nezinu, mēs ar lietotām braucam pagaidā. Ekonomiski. Ir brīvprātīgie, jā? Nav problēma. Liepājniekiem ne to vien var sarunāt. Jā, tāpēc es teiktu liepājnieku uzgavilīt sev, jo šitāds pasākums nenotiek katru dienu, jā? Uzgavilējam arī bruņinieku un grīnieku pāršai. Nav rīst!